Re, viss ēters ir te! Atkal un siltāka laika iestāšanās ielas un trotuārs daudzviet ir pārvērtus slidotavās, un lai dziedētu kritienā gūtās traumas, gaidīta rindā uz operāciju var nākties pat 10 dienas. Lielā trauma pacienta pieplūduma dēļ var kavēties arī plānveida operācijas. Turpina Madara Līcīte. Neatliekamā palīdzība aizvadītajā diennaktī devusies 65 izsaukumos, tas saistīta ar gūtajām traumām uz slidenajām ielām. Ikdienā šādi izsaukumi esot līdz 10. Savukārt traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcā dažbiet izveidojusies rinda ar neatliekamās palīdzības automašīnām. Ja tās ir rokas, tad viena daļa paša kājas vesels var atnākt uz slimnīcu. Bet ja tā ir kāja salausta, tad nu, diemžēl, ir jābrauc ar ātro palīdzību. Jābrīdina tie pacienti, kam iespējams ir plānotas kādas operācijas mūsu slimnīcā, ka varbūt būs jāpagaida kādas dienas ilgāk, kad šī te akūto pacienta plūsma samazināsies. Cilvēki galvenokārt guvuši roku un kāju lūzumus, kā arī galvas traumas. Slimnīcas uzņemšanas nodaļā nācies gaidīt pat 5 stundas. Ar vieglākiem lūzumiem, ar teiksim, roku lūzumiem, kuri nu, pagaida šo te operāciju ambulatori, viņi ir atrodās mājās. Tās varētu būt 7-10 dienas parasti. Rīgas pašvaldības policija šosezon sākus 259 procesus par nenotīrītajiem trotuāriem vai jumtiem. 104 gadījumos cilvēki guvuši traumas. Pārkāpuma procesus mēs šogad pārsvarā uzsākam tādos nopietnākos gadījumos, un visbiežāk tas ir gadījumos, kad ir jau iestājušās kādas negatīvās sekas gūta trauma vai arī ir bojāts īpašums. Pašvaldības policijā skaidro, ka gadījumos, kad trotuāri netiek tīrīti, administratīvā inspekcija sazinās ar namīpašnieku vai apsaimniekotāju aicinot notīrīt trotuāru. Ja arī tad nekādas darbības neseko, tiek atrasts uzņēmums, kurš trotuāru notīra, bet no īpašnieka tiek piedzīta samaksa. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.